Neko je lāču pēda. Reku jau vārtījušies, te laikam ēduši šitos te. Plūmju atlikums pa pelniem izvārtījušies ir. Valkas pusē ar šāvienu trokšņiem aizbaidītie lāči nekur nav pazuduši. Tagad iedzīvotāji mednieki un dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti novērojuši lācēnu pāri klātbūtni Lobērģu ciemā. Pašvaldībai ir pienākums, tātad, ja ir saņemta ziņas par klaiņojošiem dzīvniekiem, tātad uzņemties to atbildību, vadību, informēt tos cilvēkus. Pašvaldības policija saņēma svētdienas rītā no Bilskas pagasta pārvaldnieces ziņu, kad Lobērģos klaiņošie lāči, bet nekas konkrēts tajā brīdī mums nebija zināms. Katru nakti viņi ēd šinī mājā. Tas ir jau 4-5 naktas pēc kārtas. Atnāk vakarā pēd, aiziet kaut kur apkārt, kaimiņu mājās, aiziet turieni. Tur laikam nav, tomēr viņiem tas medus vairāk pievilk. Atnāk atkal šite te. RTV ierodas vienā no lāču skartajiem māju pagalmiem. Pasties, kas pa karalau! No, kolosāli! Un tomāts ar apēda? Ko? Tomāts ar apēda. Kā lapu tikai, kāpēc viņi plēš? No. Paskaties, nav tur nekā. Ej prom. Nu, vai kāpēc vajag plēst mājiņas? Nezinu. Un tad mājiņa stāvēja šeit. No šejienes viņi ir aizstumt uz turieni. Tur ir apgāzts, tur ir tas. Tur tas pats ir. Iedzīvotāji patiešām ir satraukti par lāču viesošanos un jūtas apdraudēti. Saimniece stāsta arī par paziņu mājās piedzīvoto. Jābols stāv, nu zin, ka viņai tas... Mizas tik palikuši pāri. Un tāds dūriens esot bijis, bet viņai divi durus. Viņš sitiens pa durim bijis. Kainītas sēdus, un tagad viņa gaida. Nu, kad nāks iekšā? Un viss un aizgāja. Tagad šajā skartajā pagalmā mednieki izliek ēsmu lāčiem, medu un rupmaizi. Mednieki kopā ar dzīvnieku pazinējiem un dabas aizsardzības pārvaldes speciālistiem tagad organizējas, lai lāču sagūstītu un uz laiku iemidzinātu. Mēs, nu, pieaicinātu vairāk kā palīgi, kā teritoriju. Nu, mēs zinām savas teritorijas, kur varētu būt, kas ir novērots. Tāpēc jau ir apzvanīti mednieki, kuri var palīdzēt šitajā jomā. Izsēdēt jau nevar. Braukāt ar uguņiem, kaut kur spīdināt, kaut kur arī tas tā muļķīgi ir. Ja? Tagad doma ir sēdēt pat tās klētī. Igaņu speciālists, cik saprot, sēdēs tur, mēģinās pārķert. Un. Mēs vairāk uz kamerām paļausimies. Mednieks Sentis Lūsis šo divu lāču gaitas ir mēģinājis izsekot un ievācis gan daudz informācijas par viņu rīcību. Novērojis, ka lāčiem patīkot vārtīties pelnos un mēdzot staigāt pa savām pēdām iepšu vienu un to pašu ceļu. Igaņu speciālis saka, ka tur ir takas, ka viņi iespējams, ka tur arī viņiem ir tā guļam vieta kaut kur. Jo... Ka tai pusē ir cerīgi viņus... Jā, ka viņi jau, nu tā kā negrib ļaut ienākt centrā, viņi jau grib uz tā lauka jau pārķert jau naktī jau viņus. Bet vai tā būs vai nebūs to? Esot grūti prognozēt, kad lāčus izdosies notvert. Un kādas jūsu prognozes šodien varētu notvert, ne? 50. Visiem iesaistītajiem no Latvijas šī ir unikāla pieredze, tādēļ arī gatavošanās lāču notveršanai ir ilga. Mums ir, es saku, sarunāts viens mednieks atbrauks ar divasīgo piekabi, es vēlāk atbraukšu ar traktoru, to būri iecevuši otrā piekabē. Nu, ja abu dabūt reiz, tur nevar tā. Minstināties. Domāt, ko tam mēs tagad darīsim, tas jau ir jāizdara zināmā laika periodā. Tā kā tas lācis saucamās narkozes modīsies, viņš jau nebūs tur tāds smaidīs uz tevi. Ja. Tas rīcības plāns nu, nav izstrādāts, tātad katru dienu mēs nesastopamies ar klaiņojošiem lāčiem. Un tad skatāmies, ko mēs varam tātad no savas puses darīt, apzināt pārvaldes, iesaistīties, ja ir nepieciešams sniegt kaut kādus atbalstu tieši cilvēku resursos. Pagaidām vairāk par to, kuros mežos šie trīsgadīgie ķepaiņi pēc iemidzināšanas nonāks, nav zināms. Dabas aizsardzības pārvaldē atzīst, par to, vai šī metode strādās, pilnīgs pārliecības nav. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, RTV.
ASV, Vācija un Spānija. Tās ir trīs populārākās valstis, uz kurām vēlētos doties dzīvot Baltijas jaunieši. ASV ir vienmēr bijusi viena no tādām valstīm, kas ir pievilkusi Baltijas migrantus, un ne tikai tāpēc, ka tas ir darba iespējas, ir, kā varētu padomāt, bet no ASV jau ir ar to savu spozmi un ar kaut kādu, varbūt, caur filmām un caur popkultūru iegūst tādu, nezinu, tādas iekārotās valsts tēlu. Vācija, es pieļauju, ka lielā mērā ir saistīta ar darbas, ar savu darba tirgu, un, protams, arī Vācija tur, kā saka, algas un vispārējais, bet arī darba tirgus, jo no Latvijas arī paša laika, ja nemaldos, tas ir top trīniekā Vācija, ir no valstīm, kurās strādā Latvijas iedzīvotāji. Es liekos domāt, ka šeit lomi nospēlē šo zemju atrašanās dienvidos un šo zemju kaut kādas eksotika. Tagad jāatzīmē, ka Latvijas jauniešiem populārākās emigrācijas valstis ir apvienotā karaliste, Vācija un Nīderlande. Šajā aptaujā piedalījās 1200 Latvijas jaunieši un bīstama tendence pētnieku prāt ir tā, ka gandrīz ceturtā daļa no aptaujātajiem pilnīgi noteikti vēlas pamest dzimteni. Kas man personīgi pārsteidz šajos datos tieši attiecībā uz Latviju ir, cik kaut kādā ziņā polarizēta šajās migrācijas gaidās ir tā latviešu jauniešu, tas latviešu jauniešu segments. Jo aptuveni vienādās daļās būtībā mēs varam runāt, ka ir tādi, kuri nekādā, nu, kas nekādos gadījumos neplāno vispār aizbraukt. Nu, tie ir 26% un ļoti līdzīgi 24% ir tādi, kas, kuriem ir ļoti stingra vai spēcīgi izteikta vēlme pārcelties uz citu valsti. Tad viena ceturdaļa vispār neplāno aizbraukt, un vēl viena ceturdaļa pauž ļoti spēcīgu apņemšanos. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem no 1990. Gada līdz 2020. Gadam migrācijas kopējā līkne ir negatīva. Izbraucēji no Latvijas ir vairāk nekā to, kuri atgriežas. Visvairāk no Latvijas izbrauc cilvēki darba spējīgā vecumā no 20 līdz 39 gadiem. Tad 20. Gadā ieradās Latvijā 8,8 tūkstoši, devās prom apmēram 12 tūkstoši Latvijas pastāvīgo iedzīvotāju. Tikmēr Igaunijai un Lietuvai migrācijas kopsvilkums ir pozitīvs, kas nozīmē, ka cilvēki vairāk atgriežas. RTV vērsās arī pie uz ielas sastaptajiem jauniešiem ar jautājumu par vēlmi emigrēt. Potenciāli, jā, savos darba nolūkos. Kāpēc tieši? Lielāka izaugsmas iespēja manā darba vietā – Spānija. Tāpēc, ka tur biju atvaļinājumā un ļoti iepatikās Spānijas klimats un sabiedrība kopumā. Nē, viennozīmīgi nē. Kāpēc? Šeit pat ir labi. Vienkārši jāspēj novērtēt visām valstīm noteikti savas grūtības. Vienkārši visiem cilvēkiem liekas, ka kaut kur citur ir labāk, bet īstenībā ir jāatrod tas labums arī šeit. No Amerikas domāju vairāk. Kāpēc? Jo es jau tur pabijis, tā kā, jā, uz mēnesi es biju. Starptautiskā jauniešu aptauja, kuras rezultāti tagad publicēti, tika veikta šā gada jūnijā 9 Eiropas valstīs. Aptauja veica starptautiskā socioloģisko pētījumu kompānija Ipsos. Aptauja bija pietiekami vērienīga, lai rezultāts varētu attiecināt uz visiem jauniešiem vecumā no 14 līdz 29 gadiem. Emīls Višķers, Mariks Ēķis, RTV. Ziloņu ielā Valmierā noteikošās pārbūves dēļ no 11. oktobra vienu mēnesi satiksmē būs slēgta Lāčplēša iela. Tādējādi izmaiņas gaidāms arī autobusu kursēšanā. Valmieras pilsētas 3., 5. un 9. maršruta autobusi kursēs par Rīgas, Andreja Upīša ielas un Rubens ielām. Valmieras pilsētas 9. maršruta autobusu pasažieris neapkalpos autobusu pieturās, kultūras centrs, galerija Valleta, tirgus un apgabalties. 9. maršruta autobusu kursēs līdz 2. vidusskolai. Plašāk uzņēmuma mājaslapā vtuvalmier.lv.